Re, viss ēters ir te! Bet Maskavas kontrolētajos un okupētajos Ukrainas apgabalos Kremļa atbalstītās varas iestādes paziņojušas par plāniem rīkot pseido-referendumus par pievienošanos Krievijai. Maskavas atbalstītās varas iestādes Donetskas un Luhanskas apgabalos to plāno darīt jau šonadēļ. Un pat labam Ukrainā atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Sveiks, Gint! Kāda ir šo paziņojuma nozīme, kurus mēs tagad saņemam un kurus tad visticamāk varētu pat tikt realizēti jau šajā nedēļā, un vai tas jebkādā veidā varētu arī ietekmēt kara turpmāko gaitu? Labvakar, skatītāji! Atrodamies Harkivas apgabalā, kas robežojas ar Donetskas un Luhanskas apgabaliem, kuru Maskavas atbalstītie līderi šodien paziņoja, ka gatavojas jau tiešām jau šonedēļ rīkot pseido referendumus par pievienošanos Krievijai. Atgādināšu, ka 3 dienas pirms pilnapmēra iebrukuma Ukrainā februārī Krievijas prezidents Vladimirs Putins paziņoja, ka atzīst šīs abas pašpasludinātās republikas par neatkarībām. Tagad tiek spērts solis tālāk. Arī Zaporižas un Hersonas apgabalos Maskavas atbalstītie līderi paziņojuši, ka tur ir tādi paši plāni. Līdzīgi, kā tas bija Krimā 2014. Gadā, kur notika šo referendumu, pseido referendumu, starptautiskā sabiedrība nav atzinusi par leģitīmu. Tika jau gaidīts iepriekš, jau kopš sākās šis iebrukums, ka Krievija kādā tādā vai citādā veidā varētu mēģināt rīkot, spert šādu te soli. Tika iepriekš runāts, ka tas varētu notikt jau septembra vidū, taču domājams, ka Ukrainas spēku ofensīva pretuzbrukumi, īpaši šeit Harkivas reģionā, kad tika atgūtas daudzas teritorijas, šo te plānus apturēja. Taču tagad, acīm redzot, noskaņojums Kremlī ir mainījies un tiek spērts šis te solis. Ir atbalsts arī no oficiāls no Maskavas paufts šiem te plāniem. Tāpat arī tiek ziņots, ka Vladimirs Putins varētu nākt klajā ar kādu uzrunu jau šovakar saistībā ar šo te jautājumu. Tāpat arī Krievijas krimināla kodeksos likumi tiek ieviefts, tiek ziņots, ka kādas izmaiņas parādās vārds mobilizācija. Un arī no Kremļa puses izskanējis, ka tas, ja šīs te teritorijas tiktu no Kremļa skatu punktu pievienotas Krievijai, tas varētu krietni paplašināt militārās iespējas Krievijas karaspēkam Ukrainas teritorijā, kur tas ir okupējis. Līdz ar to tas varētu būt šās solis, kā vienu no iespējām, kā norāda analītiķi, ka Krievija tad šo te uzbrukumus kaujas Ukrainas spēkiem, vēršoties par Krievijas karaspēku Luhanskas un Donetskas apgabalos, tad uzskatītu, ka tiešu tā kā kara pieteikumu līdz šim Krievija runājas par speciālu operāciju. Un tas savukārt varētu nozīmēt, ka Krievija varētu izsludināt mobilizāciju, lai vēl vairāk pastiprinātu uzbrukumus Ukrainai šajā te karā. Līdz ar to situācija tuvākajās dienās varētu izvērsties saspringtāka, atmosfēra varētu būt saspringtāka ar Ukrainu. Arī šodien šeit Harkivā bija dzirdams vairāk gaisa trauksmi nekā iepriekšējās dienās. Un tāpat arī ir ziņots, ka ir bijuši kādas triecieni no Krievijas puses arī Harkivas apkaimē. Ilze? Jā, paldies, Gint, par šo ieskatu un arī par reportāžu no Harkivas. Tātad Gints Amoliņš ziņoja no Harkivas par šo faktu, kad iespējams jau šonedēļ Maskavas tātad kontrolētajos Donetskas un Luhanskas apgabalos tiek plānots rīkot pseido referendums jau tad par pievienošanos Krievijai.